Jēkabpils novada domes sēdē tika pieņemts lēmums iecelt par Jēkabpils novada sociālā dienesta vadītāju Larisu Laizāni. Šobrīd viņa vēl vada Jēkabpils pilsētas sociālo dienestu, bet no šī gada 1. Novembra darbu sāks reorganizētais Jēkabpils novada sociālais dienests, kurā apvienoti Jēkabpils pilsētas un bijušo Krustpils, Jēkabpils, Salas, Viesītes un Aknīstas novadu sociālie dienesti. Lai noskaidrotu, kurš vadīs apvienoto Jēkabpils novada sociālo dienestu, atbilstoši darba likumam, notika līdzšinējo sociālo dienestu vadītāju izvērtēšana. Komisija vērtēja vadītāju kvalifikāciju un darba rezultātus. Ja tie būtiski neatšķīrās, tad tika ņemta vērā darba likuma 108. Panta otrā daļa, kas nosaka 10 citus kritērijus, kas dod darbiniekam priekšrocības palikt darbā strādājošo skaita samazināšanas gadījumā. Tika nolemts uz Jēkabpils novada sociālā dienesta vadītāja amatu virzīt kandidātu, kurš ieguvis vislielāko balsu skaitu, bet no šī kandidāta tika saņemts atteikums ieņemt šo amatu. Tad uz amatu tika virzīts nākamais kandidāts, kurš ieguvis augstāko punktu skaitu, proti Larisa Laizāne. Šonedēļ domes sēdē viņa tika apstiprināta reorganizētā sociālā dienesta vadītāja amatā. Lēmums stāsies spēkā 1. Novembrī. Jaunā Jēkabpils novada sociālā dienesta nolikums paredz, ka reorganizētajam dienestam būs vairākas nodaļas un struktūru vienības, tostarp nakts patversme, dienas centrs, pansija, mežvijas un citi. Savukārt klienti pakalpojumus varēs saņemt ne tikai centrālajā ēkā Jēkabpilī jaunā ielā 39i, bet arī 26 attālinātajos klientu apkalpošanas centros, kas atradīsies pagastos un mazpilsētās. Sīkāk ar reorganizētā Jēkabpils novada sociālā dienesta nolikumu var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.